Até vai te ler com as mãos. Fábio, eu vou te Nem nok vai vilt ien, vismaz. Jā, jā, filmēt. Ja jūs nokavēsat, mēs nokavēsim jūs tā. Jā, jūs tagad. O, kungs paņemē tās kājas. Uzmanību. Un ai... Zied! Nākamā varēs skrēt kaut kā 50 minūtes, stāvēs kas 10 minūtes. Tas tev tā vēl.